sākot no Billes bērnības līdz starptautiskai atzinībai mūža nogalē. Tāda ir Vizmas Belševicas dzīvei un daļradē veltītās izstādes par saknēm būt laika amplitūda. Ojā ar Vāciešu memoriālajā muzejā atklātā ekspozīcija veltīta izcilās rakstnieces un dzejnieces 80 gadu jubilejas piemiņai. Par Vizmu Belševicu un izstādi Andrejs Volmārs. Kādā intervijā Vizma Belševica atzinusies, man pamatīgi uz visu mūžu iepaukoja, ka nav pasaulē neglītāka, lempīgāka un stulbāka bērna, es ticēju. Savu vecāku vārdus parasti sāk apšaubīt tikai pusaugā un tad jau ir par vēlu. Valdis Rūja Vizmu Belševicu pirmoreiz ieraudzījis jauno autoru seminārā, vienu no retām smukiņām semināristēm. Tūdaļ mums visiem iekrita acīs. Vizmai bija glīts vīgs augums, gari glāsmaini mati, ļoti dzīvas, izteiksmīgas acis. Olga Lisovska savu draudzeni raksturoja īsi un kodolīgi, ļoti izteiksmīga un neparasta. Vizma Belševica uzskatījusi, ka viņa tautā ir cienīta, bet nemīlēta. Viņa tam arī atradusi skaidrojumu. Nav iespējams mīlēt cilvēku, kas pats sevi nemīl. Es sevi vienkārši neciešu. Triloģijā par Billi, kas daļēji ir autobiogrāfiska, kā arī poēmā Indriķa latviešu piezīmes uz Livonijas hronikas malām, atklājas Vizmas Belševicas iekšējās brīvības un patiesumu izjūta. Vai pār viņu valdīja pretrunas? Viņa mēdza izteikties tik dažkārt depresīvi un paškritiski, ka ir ļoti jābrīnās, no kurienes nāk tie ārkārtīgi spēcīgie un dzīvi apliecinošie un ļoti bieži arī humora pilnie darbi. Vizma Belševica daudz tulkojusi. Saukusi to par verga un maizes darbu. Tā bija maksa par garīgo brīvību. Ļoti dārgi. Dārgāk varbūt kā jebkurš cits no latviešu dzejniekiem un vispār varbūt latviešu intelektuāļiem, jo to viņi maksāja visu mūžu. Vizma sāka to, varbūt, es saku, to ar savu dzejoli, kurā ir indis. Piedod, mana dzimtenie vari, tavā vārdā ciests un melots daudz. Viņa bija pirmā, kas to pateica. Nesen Jānis Elsbergs atradis kādu nepublicētu mātes dzejoļu ciklu Sadegusi bals, kas sarakstīta 1973. Gadā. Ārkārtīgi spēcīgs, interesants darbs iz 16. Gadsimta Rīgas par kādu lībiešu sievu vārdā Bille. Daudzus gadus pirms viņa sāka rakstīt visiem zināmo grāmatu par Billi. Un tāds ļoti kaislīgs, ļoti tāds blīvs, mīlas dzejoļu cikls uz 16. Gadsimta fona. Un kāpēc viņa to nav publicējusi, teiksim, 80. Gados, kad viņa to varēja darīt, tas ir liels jautājums. Andrejs Volmārs, Valters Blūms, Latvijas televīzija.